Labdien, tauta! Šodien ir īpaša diena man. Nu, cik no īpaša diena, es palieku vienkārši vecāks. Jā, man ir dzimšanas diena, palieku 26 gadi. Jūs, kā saka, čoms palieku vecāks. Neko darīt, bet tas nenozīmē, ka mēs nesvinēsim. Mēs aiziesim nosvinēt es un Norbs un Kaspars. Es izdomāju vienkārši, mēs trietā kaut kur aizbrauksim. Un, lai tas būtu interesantāk jums, es kaut kā, nu, interesantāk šo vlogu pataisīt. Mēs liksim, kā saka, izvēlēties fanface puišiem, kur mēs brauksim uz diviem klasiskiem spotiem man. Nu, kas man liekas labi, klasiski spoti, kur var paēst. Viens ir Mangaļos šašliks spots. Crazy šašliks. Un otrs ir uz manu rajonu, uz Vecmograu, ko es ceru, ka viņi izvilks, mēs aizbrauksim un aizbrauksim paēst uz, visticamāk, uz Grības krogu, ja viņš būs svaļā, ja viņš būs ciet, tad uz šašliku arī aizbrauksim, nu aizies Vecmogravī, tā kā mēs brauksim, redzēsim, kur pēc brīža. Rei, kur, kas būs kurš, jūs redzēt, tātad šītas te būs Vecmogravs, ja? Šītas te būs šašliks Mangaļos. Šis te Fallout plakāts, tas tie ir visi komiks no 4. Man liekas Fallout. Nu, varbūt kaut kāds DLC jauns tur jauni tad parādās, bet tipa no main, man liekas, vanilla, kā saka, story, tad varētu būt, jā, šie visi. Tu filmē, jā? Jā. Dabū man meitin. Ok. Filmē, jā. Pagam. Jā. Sīgavum. Krēč. Ok, labi, krič. Nu, pagaidu, es jau precīzāk parādīt, tas skaist, šī bija nesmu. Nu, tu nē, nu, es jau filmēšu. Parād, kā būt, ja būt. Jā, nu, es tipat, lai es neredzu, bet kā būt citiem, kas klausās. Trap, kur ir skaļa? Kur ir skaļa, bro? Kas? Es nedzirdēju. Es neko nedzirdēju, davai agresīvāk parādi. Pagaidu, man likās, man jāstāst step by step. Nē, tev nav jāstāst, tev vajag... Tā būtu, jā. Jā. Kare... Ja uz tās malas gulēt, tad būtu trakāk. Mhm. Visu māju pamostu. Jā. Kareč, jums ir jāizvēlas. Kur mēs iesim ēst? Mēs iesim ēst, zin, kur? Nē, nu, jums ir jāizvēlas. Fallout 4, Diamond City, tur ir tas Tekashi, vai kā viņi sāk. Jē. Robots, ejam, ka tā pārējās. Good one. Very fun. Davai. Šajā. Ej, ja pie mē... Opcijas. Viena opcija ir šašlika ēst Mangaļos. Meža parks. Nu, nē. Bagātnieki iet, es negribu. Nezinu, godīgi, tur neiet bagātnieki. Visam savādāk jāsaka. Tev nav... Skaidrs ir, ka abas ēstus, kas tev ir prātā, ir labs. Jū. Bet atem bišķiņu atpakaļ. Tu varētu padarīt šitā. Nē. Kuri ir visdārgāk? Abos vienādi, es teiktu. Vienkārši vienā ir viens tikai, tipa, nu, tā kā šašliks. Ok. Un otrā ir, nu, vairāk, tā kā opcijas, tipa, lai... Tad labāk otrā. Tad uz vecmo grāvu. Es negribu šašliku, what the fuck? Es negribu labu šašliku. Es vakar steik pa 30 eiro ēdu. Jā. A, ko tu zupa ēdīsi, bet? Nu, kaut kāds makaroniņš tur. Pielik klāt. Nu, negaršo. Šašliks ir sauss un reāli riebjas. Nē, tur šašlikam kaut kā dārzeņus var ņemt un šit vei... Tu esi veselīgais es! Nu, jā, bet šašliks tāpat nav veselīgs. Nē, nu gains, paim visu šašliku. Ā, tur var tādēļ. Tur ir visu šūgaļiņas, jā. Prasās kaut kāds rīsiņš. Nu, labi, nu tad braucam uz vecmo grāvu, tad pointless tikko bija tas viss, jā. Izvēlēšanās, nu cip... Nu, vēl braucam uz to. Okei. Kareč, live Q&A, ja šis ir? Live Q&A. Tātad, jautājums... Es tur dzīvo. Jautājums nāk no Sintija A. Cik tur maksā vispār? Viņa jautā, ar cik meitenēm jūs esat skupstījušies? Kāds ierakstīt, kāds Sint, cik tur dzīvo, kas maksā dārgi vai ne? Es man vispār... Nē, nu buču zvaigi neskaitās. Es nedzirdēju nevienu, ne otru. Ā, okei, okay. Vēlreiz, Kareč. Jautājums es no... Es tevi nebučošu, aizmirst. Nē, jautājums no Sintijas A. Punktā. Smuka viņa. Nē, viņa XXXTentacion bildīt ir jau. Jā, tad lai iet.
Neatbildēt. Nē, nu atbildēt, ka šim jautā. Ar cik meitenēm jūs esat skūpstījušies? Daudz. Nu, cik ir daudz? Apmēram. 10 plus. 10 plus. Dažādas. Es tev liet izskaitīšu, bet man vajag minūtu laiku. Ok, labi, izskaiti. Es pa sevi nezinu. Arī kaut kur tā maš mazāk. 8 kaut kur. Viņam 3 ir. Ok. Nice. Kas tur notiek? Jo, bandi bro. Oi, tur gaumbi šī. Šī gaumi. Šī gaumi. Don't use drugs, kids. Don't use drugs. What the fuck? Vehicles promo. Блядь, sick original. Cash and carry, that's what it. Samaksā un nesi. Samaksā un nesi pārti mājās. Tas ir, Nē, tu samaksā par viņu promo un nesi mājās. Promo, tas nozīmē, ka viņi promotē produkts. Yeah. Līdz ar to pie viņiem var nopirkt reklamētos produkts. Tu samaksā un nesi prom. Jā, yeah, tā ir. Trīs stūrs, es zinu, Bermuda. Vienu zapu. Reklāma maksāšana nešana, reklāma maksāšana nešana. Tu esi ļoti gudrs cilvēks, es to kāds teica. Es zinu, es augstskolā pasniedz docents Vincents Zaharevičs. I'm stupid, you're smart. I was wrong, you were right. You're the best, I'm the worst. Paga, vēlreiz uzdod jautājumu. Skatītāji liekas. 250. Galba jops es. Pa cik jūs noiet? Tu nostūpējies, tu most. Cik, kā jūt? Nu, rušajai tik tālu apmēram. Viens šis trūks uzsēdies, tev jātiek tur līdz galam. Es teiktu. Pat 200 kājām. Un ja tu noslīd, tad tev visi. Nu, tur yeah. Broken visām, nu. Tur ir dead variants. Ja tu šitā slīd, tad tu uz muguras paļu bombu. Es nezinu, es... Lai jā nokrīt. Es tikai šeitamais tajā brīdī, ka man rāda krūti finansiāli. Es iedu pa 25k. Nu jā, jā nu, tas nu pofīgi, nu ķip. Jūs dalba jau esiet, ap divu reāli kropļi jūs esiet. Jūs riskējat savu dzīvi pa naudu. Ja jūs nomirsiet, jums tie 25 eiro sūdos aiziet. 25k tad. A, nu, pa cik tu, bļē? Savrot, tu vari dzīvot un savas dzīves laikā uztaisīt vismaz 500k eiro. Nu. Kāpēc tu riskēsi ar 25 tūkstošiem savu dzīvību, lai tu vispār nekad nedabūtu naudu? Nu, bet pikpak, po. A, kur tu vedi? Oh, my God. I'm stupid, you're smart. I was wrong, you were right. You're the best, I'm the worst. Tur šī interesants fakts. Redzat to tuoli? Redzat to tuoli tur? Ķip. Suicide mains. Redzat to tuoli tur, ja? Ķip, kas ir? Kur šis vienais gāja tur uz tuoli, tas ir story time. Un tu izdomāji nedirst podā, bet... Nē, es gāju mīst pisuārā un tur blaks pisuārā bija jausts nogriezt iemest iekšā. Oh, jo, viņš tur stāstīja. Jā, šitajā te, jā, skatītāji. Crazy. Taksi. Taks ir labs. O! Oh. Čau! Nē, tu, blē! Kad būs ēdienas? Mēs ejam tagad uz ēdienu. Man vajag zināt laiku. Kad man ēdienas mutējies? Jo mēs iesim ātrāk, jo ātrāk būsim tur. Es pirms tam jau viņam teicu. No. Es nožēloju, ka es esmu šeit šajā momentā. Es gribētu labāk uz jūru aizbraukt šajā brīdī. Man poh par ēšanu. Es pat jau esmu aizmirsis, es šodien neko neesmu ēdis. Bet es esmu aizmirsis, ka es neesmu ēdis un man nemaz negribas vairāk. Es labprāt aiziet nopeldēties. Man poh par kaut kādiem krogiem, štovētiem kāpostiem. Meitenēm, nu pa nē, ja meiteni parādītos, man pa pārējo visu būtu pofi. Es bet pateikšu nā. Šitā. Nā. Dod man ēst un dod man peldēt. A, tev nedos ne divas lietas. Ā, paļā. Tagad tam. Peldēt. Peldēt? Ok. Jā. Nice.
Jā, mēs domājam. Es arī, bet nu, kad nevajā tīkst. Mēs ejam, šā parādīsies lielais saucamais... Arbūs. Arbūs. Ko? Jā. Tu tikko to pateici, Viģika. Jā. Nu, rajons zina, pa ko iet runa. Lielais... Arbūs. Kamēr mēs ejam, kurš jautājums? Rob Jerts jautā. Jums patīk Omīšu gaming kanāli. Kāpēc es to jautāju? Tāpēc, kad jūs atklājāt vienu no Omīti, kas strīmoja, jūs varbūt... Kopš tās reizes es neesmu vairs neskatījis. Mēs neesmu skatījis. Sākumā bija smieklīgi. Jā. Pēc tam, lai dirstiet. Ā, ok. Tātad, parūpī, bet... tātad nav neviens Omīšu. Es ne. Omīšu kanāli gaming hater. Nav talants nevienai Omi un Opi. Tāpēc to mēs būsim pēc 30 gadiem, gaidiet mūs. Jā. Okay. Next question. No Saša in Rīga, viņš jautā. Kādas sievietes jums patīk? Skaists. Nu, īsti, nu kādas ir skaists? Skaistras, hobļeņ! Skaistras, es teicu. Jā, es zinu. Kā es pat runāt, kāds man pa sievietes? Nu, kas tev ir skaists? Viņam ir meitene, no tādas man patīk. Skaists, gudrs, smieklīgs. Agarši dībens, lai liels ir. Tas ir galvenais. Arī, ja dībens ir... Dībens un smadzenes, lai ir normāls. Liem nekā īsti nav. Tā, mēs esam šeit, re, kur grības kroks. Jā, mēs... Es pasūtīju, ka ir dārgāko alkoholu, un tas ir... Jā, pastāst. Tu tirs 5 eiro ir dārgākais, kas te ir. Un tas ir, tā ir pudeli. No, tu pudeli neņems, līdz tu mīkstais esi? Nē, es negribu, es gribu šitādu pa 500 eiro. Ā, tā nav tik ekskluzīva. Bilīti pa 5K. Mm. Nu, karaši kāda pirmā iespaida izejot cauri vecmo grāvim? Es pēc tā, normā. Es domāju, ka būs vairāk cilvēku. No. Es izstāvēs, ja nu... Mierīgi. Kas teica, ir divi rajoni, kuras nekad neesam bijis Rīgā. Tas ir Ziepnieka kalns, tas bija vecmo grāvs. Un Andreja kalns. Tu Andreja kalnā neesi bijis. Andreja kalnā neesi bijis. Andreja kalns, tur bija 4 cilvēki grupējums, Andrejs. Visi Andreji tikai. Jā, tikai Andreji. Un veicu vārdu Andreja arī. Andreja, jā. Un viņi ķipa uztaisīja 12 kvadrātmetru. Jā, un tur nav būts. Jā, tur nav būts. Mēs dzermos. Pamāc cilvēku, es domāju. Pamāc, jā. Bet jā, bet tur rajonci godīgi nešķiras daudz no Ventspils. Nē. Pārvents. Es teicu, jā. Te tāds vairāk paldies. Dzīvnieciskāks? Jūrnieciskāks. Sēk, ka te mini jūrnieku pilsēti. Paldies. Ko tu dari? To moju pats ēmuļē. Tātad tu paņem apel. Jā, man patīk. Ir forši, man patīk, ka te ir tāds svaigs. Jā, ir mierīgs mežiņš un tā. Super, paldies jums valsts. Un kā tu jūties? Es kārtībā. Tas ir viņa brālis, ja tas ir kāds nezinu, tas nav tipa marketinga direktors, kaut kāds mūsējs vai sponsors. Jā, un kāds kaut... What the fuck? Nāk jautājums, jā. Pirms jautājums es vēl pa Vecmilgrāvu gribēju. Nu, davai. Man viss apmierina, bet tajā, ka ir tāds miers, man likās, sievietes gan es neesmu redzējis, kaut kāds divas mazgadīgās, un tas ir viss. Jā. Tāpēc cerams, ka šeit ir skaits meitenes. Cerams. Bet man likās, ka baznīca būs kvalitatīva, jo parasti ir tādās tukšās vietās, tāda, nu, kvalitatīva baznīca. Bet nebija. Nebija kvalitatīva baznīca, sorry visiem, man nepatika. Agents kalnā, the best baznīca, re, kur paskatieties. Šis ir 2016. Jā, jā. 16. Jā. Tas ir Toriņa kalna baznīca. Oblivion baznīca līdzīgi ir šitai, un tāpēc man ļoti patika tur. Un es cerēju kaut ko tam līdzīgi sagaidīt, bet nesagaidīju, tāpēc es bišu kvīlies. Nu, lauga baznīca kaut kādā. Jā. Jā, tā, pagad man aizvērās tā salītās. Tev aizvērā? Jā. Krēsliņš 69 jautā. Viņš jautā, tev bija jāspēlē viena spēle 48 stundas un pa to dabūtu 2000 eiro. Kur tā būtu? Escape from Tarkov, kas lohs kaut kāds. Šo es straight, bez apstājas. Es ne... Easy. Tā bet ja būtu vibes. Spēle. Ja būtu vibes. Tā ir jo vienīgā tā spēle, ko tu var nospēlēt un tur katru... Tur 48 stundu laikā... Var neatkārtoties, jo tu sāc vienkārši, tu pildi quests 48 stundas, un tu būs progresi. Jā, tu progresē un nejūs kaut kā, tu atklāji jaunas lietas, un kas tev uzlabos pēc tam to spēlēšanu. Bet ja tev viss jau ir,
tad gan būs straddles igrāt. Tu 3 stundas noigrās un tev jau boring paliks. Jā, jā. Tāpēc vajag lai ir vibes tur. Jā, tu? Lai kā jau overvērš, jo... Nu, piemēram, es nevaru tur stāt spēli, kurš ilgāk tur... Nē, jā, tā ir. Es tieši par to pašu, kad, cipa, man liekas, ka, ja tu spēli, nu tādi kā es par Fortnite, PUBG's vienalga, tu, cipa, varbūt tas pats, bet, nu, visu laiku ir, cipa, vēlme dabūt to pirmo vietu, būt labākam un šeit. A, ja tu spēlēs, es... Grinds, jā. Dažādas challenge. A story, piemēram, Skyrim vai Fallout spēlējot, like, tu spēlēji pēc 4 stundām tev apniks. Viņš apniks. Jā, apniks ātri. Man tur tā es, ja man tur tā aprobežot, ja pēc 48 stundām, es domāju, bet parak, ja godīgi es gribētu ārpus tās kārtas kaut kur, tik kaut kur jaunā vietā. Jā. Nav challenge nekāda. Nevis challenge ir kaut kāda quest, bet no okay. A, piemēram, PUBG, es nevaru dabūt uzvaru, spēlēju līdz uzvaru. Ja dabūt uzvaru, es uzliek challenge, vēl 2 uzvaras dabūt, piemēram. Labs jautājums. Jā, labs jautājums, jā. Kas tas ir? Ķirš, alus. To, ko tu dzēr? Jā. Tad tas labs approven. Es jau dzēju, bet iedavēl. Davai paga parādi. Mēs, karš arī reactions uz šito būs. Sulīgais, jā. Jā. Karš es turēšu taisni. Mēģinu turēt taisni to telefonu, jā. Nu, davai, tagad rādīs viņam. Nu, ko jārādīs? Spied plēvi. Tā baigi necenšos. Tātad, nu kāds daudz domas? Crazy, ne? Es pārmetu krustu ēdot, kā jūs redzētu šodienas vlogā, kas bija fanbase kanālā. Saka. Ir labs arī. Es tevi teicu, ka būs labs. Patīkam ir tas vibes. Jā. Kā līst brīžiem pērkons tā kā uzpirž. Un mēs zem pajumts un, un tas to vibe iedod. Un man svarīgi tad, kad ir ēdiens, ka ir šīs sajūtas papildus, un tas piedod to papildus kaifu, jā. Jā. Tāpēc ir poši, jā, man patīk. Es vēl ēdienu neesmu ietestējis, bet līdās mēs pagājām. Viņi negaršo? Sāk? Es būtu dalbajobs, ja man negaršo. Ja šodien ēdis neesmu, pulkstens ir puse 6, ja šito man mamma redz, sorry, es vēl neesmu ēdis. Jā. Tad atskatieties atpakaļ. Ko ietestēsim vīstiņu? Garšīgi. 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 Mhm. Pamērcēšu vēl tur, viss notiks. Būs garšīgi. Salāti ir daudz, tas vēl labi. Jā, salāti ir daudz, tas labi. Tā meitene smuka ir. Jā, tur, nu, es nefilmēšu, viņu moši negribu. Bet šādāls viesmīlēm. Respekt. Jā, Jā, ja tu skaties hālu. Es varu pasūtīt ēdienu gultā arī. Fucking nice one, brother! Ei, kur labs laiks. Viņš gāž, bet mēs esam vienīgie pa lielam, man liekas, sausi esam. A, nē, nu tur vēl arī sausi. A, kurš šo spalti izvēlējā, kā? Big Bagā centrs. Tas ir matemātiskais ģēnijs, es aprēķināju. I'm stupid, you're smart. I was wrong, you were right. You're the best, I'm the worst. Nu, kā paēdāt, kā ēdiens? Kā bija? Nu, čipa... Tā kā mājās. Sajūta kā mājās, jā? Jā, paēd kā mājās. Tas ir labi? Ļoti labs, jā. Nu, nav čipa... Tu tā kā pie senčiem. Ja būtu jāvērtē, no 1 līdz 10, cik jūs dotu? Es dotu stabilu 8, stabilu. Es 7-nieku tā kā iedotu. Jā, 7-nieku. Mhm. 7-nieku. Mhm. Tu? Jo bija steikmērts. 8. 8-nieki? Jā. Es varu kaut kur tā iedot. Es dotu stabilu 8-nieku. Respekt, ka var zamuķīt citas mērķis arī klātēdiem, jo standartā viņi ir ķiplokmērts.
Un šī tā kā neēd, tad zamuķīja viņam steikmērts. Tā kā vecmilgrāvs respektē visus, gan tie, kas neēd, ķiploks mērts, un tie, kas ēd. Tā kā šādās vecmilgrāvs. Es ēdu, bet man nepatīk, ka tur var būt majo. Nē! Vovļa. Vovļa kosē pīviņu bišķi. Karoči, parādi tagad meitenēm parādi kaut ko preisi, tādu. Ka, nu, lai meitenes tagad skatās viss. Un... Jā. Burru. Reveal the God. Ko mēs esam atnākuši atpakaļ? Kāda sajūta? Labi. Ir labi? Norbi? Kā jūtās pēc visu? Forši? Ir labi, puncīgs pilns? Pilns. Ja godīgi saka tukšoties bišķiņ? Bet bija... Uz galda nav? Bet bija krūt. Ā, te kabatā biksēs. Bet reāli bija krūt diena. Jā. Sapratu. Ā, nu nice. Nice, nice, nice. Nu jā, tad sanāk, man būs jābrauc uz jūsu hūdu next time, jā? Tā tur ir arī kur paēst? Ē. Norba. Ko? Tur ir paēst kaut kur jūsu hūdā? Es neesmu skatījis. Tur nebūs tik kvalitatīvi. Cik šeit nebūs ne tūti kvalitatīvi. Ah, ok. Nu, nekas? Nu, jē. Tā kā tā skatītāji, ja jums patika, nospiediet laiku. Kaspars tagad to dara. Es tik tiku nospied laiku reāli. Jē. Šim vidikam. Tā kā jūs arī nospiežat laiku. Nošērojiet, abonējiet arī kanālu, nu, protams, fanface kanālu arī abonējiet, ja nezināt, kas viņi ir, kā es varu nezināt, like, what the fuck. Bet, jā, tas ir arī viss. Paldies visiem par apsveikumiem un teikamies citreiz. Peace, man 26 un es drīz nomiršu. Peace.